Jāņa evaņģēlijas 10. nodaļa. Patiesi, patiesi, es jums saku, kas avju kūtī neieiet pa durvīm, bet kāp iekšā pa citurieni, tas ir zaglis un laupītājs. Bet kas ienāk pa durvīm, tas ir avju gans. Tam durvju sargs atver, un avis dzird viņa balsi, un viņš sauc savas avis vārdā, un tās izved. Kad viņš visas savas avis izlaidis ārā, viņš iet tām pa priekšu, un avis viņam seko, jo tās pazīst viņa balsi. Svešiniekam tās nesekos, bet bēgs no viņa, jo svešinieka balsi tās nepazīst. Jēzus stāstīja tiem šo līdzību, bet viņi nesaprata, kas tas bija, ko viņš tiem runāja. Tad Jēzus atkal sacīja. Patiesi, patiesi, es jums saku, es esmu durvis avīm. Visi, kas nākuši pirms manis, ir zagļi un laupītāji, un avis nav viņus dzirdējušas. Es esmu durvis. Kas caur mani ieiet, tas taps izglābts, un ieies un izies, un ganības atradīs. Zaglis citādi nemaz nenāk, kā vien, lai zaktu, nokautu un pazudinātu. Es esmu nācis, lai tām būtu dzīvība, un būtu pār pārēm. Es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par avīm. Algots gans, kam avis nepieder, redzot vilku nākam, pamet avis un bēg, un vilks tās sakampi un izklīdina. Jo algādzim avis nerūp, es esmu labais gans, un es pazīstu savas avis, un avis pazīst mani. Tāpat kā tēvs mani pazīst, un es pazīstu tēvu, un savu dzīvību atdodu par avīm. Man ir vēl citas avis, kuras nav no šīs kūts, arī tās man jāatved, un tās dzirdēs manu balsi, un būs viens ganāpulks un viens gans. Tādēļ tēvs mīl mani, ka es atdodu savu dzīvību par avīm, lai to atkal atgūtu. Neviens to man neatņem, bet es to atdodu pats. Man ir vara to atdot, un man ir vara to atkal ņemt. Šo bausli es esmu saņēmis no sava tēva. Tad atkal cēlās šķelšanās jūdu vidū šo vārdu dēļ. Daudzi no tiem runāja. Viņš ir dēmonu apsēsts un trako. Ko jūs viņā klausāties? Bet citi runāja. Šie nav apsēsti cilvēku vārdi. Vai dēmons var atvērt akliem acis? Tad Jeruzalemē notika tempļa atjaunošanas svētki. Bija ziema. Jēzus pastaigājās templī Salamana kolonādē. Jūdi viņu apstāja un jautāja. Cik ilgi tu mūs turēsi neziņā? Ja tu esi Kristus, saki mums to atklāti. Jēzus viņiem atbildēja. Es jums teicu, bet jūs neticat. Darbi, kurus es daru sava tēva vārdā, tie liecina par mani. Bet jūs neticat, jo jūs neesat no manām avīm. Manas avis klausās manā balsī, es tās pazīstu, un viņas man seko. Es tām dodu mūžīgo dzīvību, viņas nemūžam neies bojā, un neviens tās neizraus no manas rokas. Mans tēvs, kas man tās devis, ir par visiem lielāks, un neviens tās nevar izraut no mana tēva rokas. Es un tēvs, mēs esam viens. Jūdi atkal sanesa akmeņus, lai viņu nomētātu. Jēzus viņiem teica, daudz labu darbu no sava tēva es jums esmu rādījis. Tad kura darba dēļ jūs gribat mani nomētāt akmeņiem? Jūdi viņam atbildēja. Mēs nomētāsim tevi akmeņiem nevis laba darba, bet Dieva zaimošanas dēļ. Tādēļ, ka tu, cilvēks būdams, dari sevi par Dievu. Jēzus viņiem teica. Vai nav rakstīts jūsu bauslībā? Es sacīju, jūs esat Dievi. Ja nu par dieviem saucat tos, uz kuriem Dieva vārds runājis, un raksti nevar tikt atcelti, vai tad tam, kuru tēvs svētīs un sūtīs pasaulē, jūs teiksiet, tu zaimo, tādēļ, ka sacīju, es esmu Dieva dēls? Ja es nedaru sava tēva darbus, neticiet man, bet ja es daru un jūs neticat man, tad ticiet darbiem, lai jūs atzītu un ticētu, ka manī ir tēvs un es tēvā. Tad tie atkal viņu mēģināja satvert, bet viņš tika no viņiem prom. Viņš atkal devās pāri Jordānai, uz to vietu, kur Jānis agrāk bija kristījis un palika tur. Un daudzi nāca pie viņa. Viņi runāja. Jānis gan nav darījis nevienas zīmes.
bet viss, ko Jānis sacīja par šo, ir patiesis. Un daudzi tur sāka ticēt viņam.